teikt tā, ka par Latvijas karavīriem Kosovā esam saņēmuši atsauksmes kā par profesionāliem, uzticamiem, un par to ir liels gandarījums un lepnums. Latvijas karavīri palīdz uzturēt mieru Kosovā kopā ar NATO spēkiem, un jūs nesat arī Latvijas vārdu pasaulē. Es gribu pateikties jums par šo misiju un arī par Latvijas pārstāvēšanu ārpus mūsu valsts teritorijas. Karavīri, kuri nes šo vārdu un pilda uzdevumu, uz kuriem var paļauties misijas rajonā jūsu komandieri un civiliem mierīgie iedzīvotāji, kuri skatījās uz jums, lai viņu dzīve būtu mierīga. Un tikai šā iemesla dēļ ir vērts izvēlēties karavīru profesiju un būt Nacionālo bruņoto spēku sastāvā. Es esmu tiešām ļoti, ļoti pateicīgs jums par to milzīgo ieguldījumu, ko jūs izdarījāt esot Kosovā. Ne tikai parādot kosoviešiem to, kas ir latvieši, bet arī parādot visiem sabiedrotajiem, cik spējīgi ir Latvijas karavīri. Jo ticiet man, viņi visi pēc tam runā, viņi visi pēc tam analizē, viņi visi pēc tam domā vienu vai otru lietu par to, kas mēs tādi esam. Un mēs esam parādījuši sevi ļoti, ļoti labi. Nu, pirmām kārtām man jāsaka paldies visam manam kontingentam, jo es biju kopā ar vieniem no pašiem jaudījākajiem un labākajiem puišiem no visas mehanizētās brigādes. Situācija tur uz vietas palika, kā jau viņai bija jau arī mūsu laikā, stabīla uz doto momentu, it kā mierīga, bet ļoti, ļoti trausla, jo katrā momentā vēl joprojām nāk virsū tās aprīļa vēlēšanas, kas būs uz vietas, un sākās atkal runas par mašīnu numuru problēmām tur uz vietas. Tā kā, nu, nākošam kontingentam ir jāturās.